Bēgļu ģimenes Jordānijā un Ēģiptē, labdari no Baltijas valstīm, prieks bērnu acīs saņemot no tālām zemēm atvestās dāvanas. To visu iemūžinātu fotomirkļos šonedēļ var aplūkot ceļojošajā izstādē tirdzniecības centrā Sēlija Jēkabpilī. Labdarības akcija Zvaigzne Austrumos norisinājusies jau trīs reizes. Trīs gadu laikā iedzīvotāji no Baltijas valstīm, tostarp arī daudzi latvieši, sarūpējuši karadarbībā cietušajiem bērniem vairāk nekā 11 tūkstošus kurpju kastēs iesaiņotu dāvanu. Akcijas Zvaigzne Austrumos komanda šīs dāvanas nogādāja Sīrijas un Irākas bērniem Jordānijā un Sudāniešu bērniem Ēģiptē. Jordānijā dāvanas tika izdalītas gan speciāli organizētos pasākumos, gan mājas vizītēs, gan labdaru viesošanās laikā bēgļu nometnē. Lūko pēc viesošanās pie bēgļu ģimenēm raksta akcijas komanda. Dzīve šajās nometnēs ir ļoti pieticīga. Viņi dzīvo teltīs, bērniem bija vienkārši apavi, daži bija ar basām kājām. Lai gan saulainās dienās ir samērā silti, naktī tuksnesī temperatūra nokrītas zem nulles un ir ļoti augsti. Mēs redzējām lielu prieku bērnu acīs, bet līdzās tam redzējām arī sāpes un traumas. Mūsu viesošanās noslēdzās un mēs bijām pateicīgi, ka mums bija iespēja nogādāt šīs dāvanas, kuras sagatavoja cilvēki mūsu valstīs. Šie bērni joprojām atrodas tālu no mājām. Bet jūs, ziedotāji, ļāvāt viņiem smaidīt, smieties un vismaz uz īsu brīdi aizmirst savas ikdienas raizes. Arī šogad ikvienam no mums ir iespēja iesaiņot savu mīlestību kurpju kastē un nogādāt to kādā no savākšanas punktiem, kas atrodami mājaslapā zvaigzneaustrumos.lv. Akcijas video iekļauts aicinājums ielikt katrā kastē arī kādu mīksto rotaļlietu. Man joprojām ir saglabājusies mīkstā mantiņa no manas bērnības. Un tas bija tāds kā mans tuvākais draugs, kas man vienmēr bija līdzās. Un es ne par ko viņu negribēju pazaudēt. Un man liekas, arī mantiņa, ko mēs sūtam bērnam, varbūt tāds kā sargs, kuram tu pieķeries un kurš ir ar tevi kopā, tavs draugs. Līdz šā gada akcijas sākumam palikušas tikai dažas dienas. Tā sāksies 1. novembrī un turpināsies līdz 5. decembrim. Piepildot kurpju kasti, jāņem vērā daži nosacījumi, kas arī atrodami mājaslapā zvaigzneaustrumos.lv. Iecerēts, ka dāvanas bērnus sasniegs nākamā gada sākumā Zvaigznes dienā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.